Re, viss ēters ir te! Latvijai ir jāpalielina finansējums valsts aizsardzībai un drošībai. Tā paziņojas valsts prezidents Egils Levits. Aizsardzībai paredzētos līdzekļus plānots kāpināt no līdzšinējiem 2,35 līdz 2,5% no iekšzemes koprodukta. Bet iekšlietu sistēmas stiprināšanai vajadzīgs vēl lielāks finansējuma pieaugums. Tā prezidents izteicās pēc šodien sasauktās Nacionālās drošības padomes sēdes un lūk fragments no preses konferences. Kādā stāvoklī šobrīd ir Latvijas drošība? Kādi ir jūsu pēdējie secinājumi par to? Vai ir fiksēti kādi gadījumi, kādas provokācijas no Krievijas spēcdienesta puses Latvijas teritorijā vai uz mūsu robežām? Es gribētu uzsvērt to, ka Latvija ir drošībā. Es jau teicu, Latvija sargā NATO 5. Pants. Tomēr Latvija atrodas hibrīda uzbrukuma fokusā, un pie hibrīda uzbrukuma, pie hibrīda kara, kas ilgs jau ilgstoši, piedēja, protams, arī Krievijas narratīvu izplatīšana Latvijas informācijas telpā. Tādi mēģinājumi un tādas tendences ir beidzamā laikā pastiprinājušās. Mēs redzam arī, piemēram, sociālos tīklos Krievijas agresīvā kara atbalstīšanu. Es gribētu norādīt uz mūsu krimināla likuma 77. Pantu, kurš paredz sodu par publisku aicinājumu uz agresīvu karu. Šis ir agresīvs karš, un mūsu tiesības sargājošās iestādes, protams, arī raugās, lai šādi aicinājumi netiktu izteikti. Vienlaicīgi man jāsaka, mēs redzam arī to, ka tagad izgaismojās tie spēki, tie cilvēki, kuri mūsu sabiedrībā vairāk, kā saka, stāv nedemokrātisko spēku pusē. Un tas ir labi, ka tie izgaismojās, mēs viņus piefiksējam. Tāds lūk Latvijas valsts prezidenta viedoklis.